zonas aizsardzība laikam bija tas, ko vismazāk gaidījām no Spāņiem. Protams, jā. Es nezinu, kas notika. Mēs absolūti nevarējām apspēlēt zonas aizsardzību. Mēs tikai pie trākiem metieniem no manas puses arī, bet es nezinu, tur nebija citu. Es nezinu, man grūti tagad spriest. Paši galotni, tas vairāk emocionālā ziņā, jā, ka vairāk jau tik ļoti bijāt vadībā un tad beigās nenoticējāt. Nē, nenoticējāt, mēs ticējām un es vēl ticu joprojām. Tāpēc vēl nekas nav beidzies, mēs cīnīsimies līdz pēdējiem, bet, nu, protams, ļoti sāpīgi, trausmīgi sāpīgi šā zaudēt. Bet paldies visiem skatītājiem, kas atnāca, mēs to ļoti novērtējam, paldies. Galva augšā, šo spēli jāizmirst.